Svenska matcher i år. Franzéns unga landslag. Många spännande namn i den här truppen. Frispark där. Pusarks, kurs arī sakrais padaudz dzeltenās kartītes un šī spēle viņam ir jāizlaiž arī vien leģionāriem arī pievienosies klubam, jo kā mēs zinām, tas ir kluba modelis audzinājumu un veikot mums daudz vairāk noteikumu pārkāpumu 9, un šobrīd jau 9 pret 7. Vai se tuleb päris palju urraga. Annor finns i mitten. Det här bakåt Olsson Valdes skickar in den. Den kommer gå rätt in i händerna hos Facebooks. Pareizi atceros, bija šis turnīrs vasarā, kur mūsējie bija pārāki. Piespēles otlaukumā un ar bumbu 8 komandas. Pat 32 jāsadalīt sastaļās grupās un 15 no šīm 32 tiks tālāk. Jau finālās darbības. Pakrēj Somālu atkar lietuviešu uzbruk, piespēles soda laukumā un tagad jau Facebooks nospēlē pret stop 2. Proti, ja mēs iegūstam trešo vietu, vienalga ar cik punktiem, tad skatīsies uz to, cik labi... Maina malu tagad, labi samaina malu, jāatstāj vārtu Facebookam, jāsavāc bumbu par spēt bumbas. Mēs uz centrējumu, centrējums Facebooks tiek līdz bumbai, nu bīstam izskatījās labu augstumā. Tas, protams, ka centra aizsargu ierobežo un liels zaudējums, protams, ka komandai kopējā spēlē spēles turpinājumā ir fakts, ka centra bumbas soda laukumā, bet tagad centrējums viņa izpildījumā un tur pārliecinoši no vārtiem jau Dāvis Facebooks dodas un bumbu savāc. Centrējums uz tālo malu un tur izlec augstāk Facebooks un pārkāp tikmēr stīpra piespēle bumbas odlaukumā un tur jau iziet no Penkevicam Blumers. Penkevics sūta bumbu jau odlaukumā, bet tieši rokās tā nonāk pie Facebooka un jau kõikide mängijatega seda karistuslööki kaitsmas, mitte kedagi pole ette jäetud, aga pall läheb otse Facebook on ikkagi päris Lai šo te pārsvaru sagatavotībā starp divām komandām. Piespēles odlaukumā Facebooks izgājienā nospēlē precīzi. Dāvis Soši jau dodas uz... Šodien spēlē Facebooks. Facebooks ar bumbu. Var atvieglot elpu pēdējā minūtē. Han kommer in. Sasse väg från Facebooks. Frispark också. Gräver loss den bollen, Malakowski Torell ner mot Tannor, Tannor! Han slutar rätt på Weibucks. Iziet šī tālā piespēle, Lietuvai moments, sitien stālies, tur ir Weibucks atvaira vēl... Glābjamies un izdzīvo Latvijas šajā epizodē, jo tiem apturēt tiek bums sitiens un Weibucks glāb. Latvijas komanda pirmais bīstamais sitiens to. Un
Aci, tā Facebooks glābj savu. Et palli isegi ei läinud üle otsajoone, aga jätkuvalvast siiski nurgalöök Eestile tuleb. Ja tuleb veel Alsteberg ja suurepärane tõrje siin Facebooksilt. Võibolla siin uuesti võimalus tekkima Saskutäärt pidi ja vajab siin Facebooks sekkuma. Tuleb veel üks löök siit teisest lainest. See kord Oskar hõimult, aga... ...on Šiviņam ir pirmā spēle Spartaka rindās šo sezon Markus Maximus Alpens, tā kā debī... ...balts, bet tāpat. Nu, Aurīza ar bumbu, un tu skrien arī Sirotavs sodlaukumā, nu Aurīza pats sitiens, nu Facebooks atvairā. Ņemt Kerbašam. Piespēlē uz priekšu Sirotavs, Facebooks izgājienā precīzi. Nu, izdevās.